Ieejot Skrundzes deportāciju piemiņas vagonā, šķiet, ka šodienas laiks paliek aiz muguras un pamazām ienācēja pārņem sajūtas, kas liek nodrebēt sirdī. Gluži kā memoriāla siena mums pretim veras saraksts ar izvesto vārdiem no to laiku Kuldīgas un Aizputu sapriņķiem. Par to, kā izdzīvot un sadzīvot ar pēkšņo likteņa pavērsienu, stāsta cietušo ļaužu atmiņas un lietas. Cik ļoti bezspēcīgs cilvēks bija šī ļaunuma un netaisnības priekšā, liecina to laiku avīzes. Šodien sāks Latvijas PSR padomju rakstnieku pirmā konference. Rakstnieks sapulcēsies, lai novērtētu sava darbā panākumus un kļūdas un nospraustu tālākās darbības līnijas. Tas ir laikraksts Cīņa, tā ir pirmā lapas puse un galvenā raksta pirmā rindkopa, bet ir 1941. Gada 14. Jūnijas, kad patiesībā visā Latvijā skan vaimanas un cilvēki vardarbīgi tiek deportēti uz Sibīriju. Atjaunotajā ekspozīcijā rast iespēju cilvēkiem pabūt šais noskaņās, apsēsties uz lāvas, palasīt kādu no vagona bibliotēkas grāmatām. Konceptuālajā risinājumā izmantoti divi dažādi materiāli – rūsināts metāls, kas simbolizē sarūsējušo, nedzīvot spējīgo okupācijas varu, pretstatā tam kā nemirstība cēlums un vērtības, nerūsošais tērauts un alumīnijs. Tas iestrādāts atmiņu grāmatā un cilvēku sejās. Šis te vagons tomēr vairāk kā tāds simbols šim laikmetam. Šīs te gulagnomēdes bija tādi paši vagoni, tikai nekustīgi. Līdz ar to, tā kā es arī tajā dizainā mēģināju apvienot šīs te nometnes, gan vagonus, gan vispārējo. Skaņa jau, protams, vienmēr ir viens no lielākajiem tādiem emocionālajiem līdzekļiem, kā panākt. Ja daudziem cilvēkiem, īpaši bērniem, kas tajā laikā tika deportēti, daudz lietas asociējās tieši ar šo te skaņu, ar tiem suņu rejām, žvakdzoņām, durju atvēršana, aizvēršana, soļi, tāpat lietas vēši un vispārējais. Šis tad brauciens jau nebija nekāds kurorts. Deportācija piemiņas vagons Skrundzes dzelzceļa stacijā uzstādīts 1998. Gadā, pateicoties skrundinieku Ivara Eņģeļa iniciatīvai, kura darba mūžs saistīts ar dzelzceļu sistēmu. Šis tipveida lopu vagons būvēts 1951. Gadā un ir līdzinieks tam, kādos cilvēki tika izvesti. Šis ir vienīgais vagons Latvijā ar mūsdienīgu ekspozīciju par šo vēstures posmu. 20 gadu pastāvēšanas laikā gan vagons, gan izziņas materiāli bija savu laiku nokalpojuši. Kādi nopietni atjaunošanas restaurācijas darbi kopš tā brīža nebija veikti un bija tā kā sasniegts jau tas vecums, kad pēdējais brīdis atkal atjaunot to ekspozīciju, jo tā ekspozīcija iepriekšējā viņa jau bija taisīta 90. Gadu materiāliem un iespējām gan saturiski, gan arī tīri materiāli ziņā novecojusi. Pienācis laiks bija mūsdienu tehnoloģijām šo te visu atjaunot. Viss bija vai ne ūdenī, par cik tur šķirbas, koki tie dēļ jau bija ļoti sliktā stāvoklī, un faktiski viena siena bija pilnībā jau sapūvusi. Nu, es pieņemu tādu lēmumu to sienu nojaukt un uzbūvēt pa jaunu. Ja, teiksim, saglabāt to autentiskumu, es nebija iespējams. Un tāpat arī visu tā ekspozīcija, viņa jau nevarēja vairāk atrasties tādos apstākļos. Faktiski viss bija sabojājies, izņemot tos priekšmetus, kas ir arī šobrīd redzami ekspozīcijā. Ekspozīcijas uzticamākie līdzgaitnieki ir stācijas dežuranti, jo viņi ir vagoni atslēgas glabātāji un jebkurā laikā gatavi interesentus tie ielaist. Lai tieši jaunaši, lai skatās, lai vairāk pieauguši stāst ģimene, lai tas neatkartojas mums. Ļoti daudzi turisti te nāk, sevišķi vasarā. Ar paveikto darbi pie piemiņas vagona muzeja atjaunošanas un labiekārtošanas neapstāsies. Te vēl jāierīko piekļuvi cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Vagonam jābūt brīvi apskatāmam no visām pusēm. Iedzīvotāji aicināt arī papildināt izvestos stāstus. Jau tiek domāts par plašāku ekspozīciju, kur varētu ierīkot šobrīd neizmantotajās stacijas telpās. Mums ir jāsaprot, ka mēs esam dažādi īpašnieki, ir Latvijas dzelzceļš, ir pašvaldība, ir privāti īpašums, bet katrā ziņā idejiski, jā, mēs esam par to runājuši, un es domāju, ka nāks laiks, un iespējams tiešām, ka šī vieta būs dzīvot spējīgi, jo es vienmēr uzskatījusi, ka muzejam nav jābūt sastingušam, muzejam ir jābūt procesā, lai mēs varam saprast šos vēstures notikumus un
piesaistīt viņus nākotnē. Uz muzeju ir jānāk, lai mēs varam pieskarties, sajust un dzirdēt. Uz muzeju nav jānāk ar metra attālumu no eksponātu. Un ja mums tas izdotos kopā, man šķiet, ka arī visas pārējās iesaistītās puses būtu apmierinātas. Vagona rekonstrukcijā un ekspozīcijas izveidē piesaistīti nepilni 10 000 eiro no līdera programmas. Ieva Benfelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.